redzēs, ka būs, tās nav baumas, tā ir skaudrā dzīves realitāte, ar kuru mēs sastopamies kā Latvijā, tā jebkur citur pasaulē, jo nav tādas vienas maģiskas metodes, kā mēs varam droši pārliecināties vai netraumējot un nenorobežojot visu un neslēdzot ciet, ierobežot infekciju. Tātad šī ir tā deja, viens solis uz priekšu, lūkojamies vai līdzi, vajag pasparam pussoli atpakaļ. Plānu kategoriski noraidu baumas, kuras izplatā, es nezinu, kas dīvaini cilvēki, par to, ka kādā datumā X valdībai vai veselības ministrijai slepenais plāns slēgts. Es esmu dzirdējis, ko tik ne. Robežas, augstskolas, skolas un viss. Tās ir pilnīgas un absolūtas blēņas. Šāda plāna vienā datumā nav. Valdība ir skaidri definējusi, ka pie nosacījumiem, ja mums pieaug slimo cilvēku ar Covid slimo cilvēku skaits, pie tam smagi slimo skaits slimnīcās. Ja mums nav kontrolējama infekcijas izplatīšanās, mēs nevaram noteikt, ka tie ir tādi uzlosmojuma perēkļi, bet tie ir pa visu Latviju, ja, daudz inficēšanās punkti, kur nevar izsakot, kā tie ir radušies. Tad var lemt, vai būs jālēm par striktākiem ierobežojumiem, bet viena datuma un viena skaitļa, pie kura tas notiks, nav.